Raibs Cintars, Jānis Dombrav, Linnar Murnits. Samērā ekskluzīva daba. Ļoti patīkams provinciālisms, kurā ir ļoti neslikti dzīvot. Un pēdējos 30 gadus samērā veiksmīga vēsturi. A, tu varbūt gribi praktisku kaut ko? Rupmais! Rupmais! Pirmā lieta, kas man nāk prātā, ir burts ulu. Nu, jūs varat iztēloties daudz ko, kas saistās ar burtu U, ar šo skaņu. Nevis ar burtu zīmi varbūt, bet tieši ar skaņu U. Tā ir pati Latvija pirmkārt. Latvija, laipna, liepu, laipa un tā tālāk un tā tālāk. Tā ir vismaigākā skaņa. Un, jā, ar skaņām. Man Latvija ir ļoti lielā mērā skaņa. Un otra lieta, savukārt, ar ko Latvija man asociējas, ir plūstošs ūdens, upe. Pat ne jūra, bet tieši upe. Un trešais, es nezinu, varbūt, ka man no literatūras ienāk Kārlis Skalba uzreiz prātā, jo pēc manām domām viņam piemīt spēju šos abus iepriekšējos kādus izpaust tekstā vārdos.